Un par to, ka šodien simtiem brīvprātīgo ir sākuši darbu, lai dziesmu un deju svētku dalībnieku somās ieliktu svarīgu informāciju un noderīgas lietas. Mana kolēģa Aika Incera izmēģināja, cik ātri iespējams salikt vienu no somām, zinot, ka tajā ir jāieliek 9 dažādas lietas. Izmēģināsim arī mēs, cik ātri ir iespējams piepildīt dalībnieku maisiņu. Tātad ņemam pašu maisu, ieliekam rokas grāmatu, Rīgas ceļvedi, pastkarti, ļoti, ļoti svarīga lieta – ūdenspūdele, lūpu balzāms, grāmatzīme, ļoti svarīga lieta – kartes turētājs, kakla lente un svētku nozīmīte. Pabeigts! Brīvprātīgie darbu sāka šorīt agri un trijās maiņās turpinās vēl līdz pat panorāmas sākumam. Svētkos piedalīties 41 tūkstots dalībnieku un šādu maisu saņems katrs. Plašāk reportāžu par brīvprātīgiem un arī gatavošanos šim lielajam notikumam, kas sāksies jau šonedēļ, skatieties šovakar panorāmā.